Mēs turpinām raidījumu ciklu Latvijas novadi lepojas ar, un šoreiz viesojamies Dobeles un Jelgavas pusē, Zemgales teritorijā, kur bagātība ir brīnišķīga daba un senas kultūra vēsturiskās vērtības. Sena pagātne sevī lolo pilskalni. Īpaši Dobeles pilskalnu zemgaļi apdzīvoja jau 1. gadsimtā pirms mūsu ēras. Tāpēc uzskata, ka šiem novadiem ir sena vēsture. Dobeles pilsdrupas ir lielākās Latvijā, un no visām Baltijas tā laika pilsdrupām tās saglabājušās vislabāk. Sākumā te bija koka pils, kur uzcēla zemgaļi. Tas bija neieņemams cietoksnis, kuram 13. un 14. gadsimtā vairākas reizes uzbruka Livonijas ordeņa krustneši. Vācu krustneši 6 reizes mēģinājuši ieņemt šo zemgaļu pili, bet viņiem tas nav izdevies. Un tikai viltīgu gājienu rezultātā zemgaļi savu pili ir atstājuši, nodedzinājuši, un uz vairākiem gadu desmitiem šī vieta palika tukša. Un 1354. gadā Eberhans von Monheims, Livonijas ordeņa mestris, lika celt šeit mūra pili, faktiski pēc gandrīz 50 gadiem. Un tātad šī vieta nav viss iekarota, bet vienkārši klajā vietā kalnā ir sākta celt jaunā pils. Pils tika pārbūvēta 17. gadsimtā, un to mantojumā saņēma hercoga Friedriha atraitne Elizabete Magdalēne. Viņa ir pazīstama kā hercoga Jēkaba krustmāte, kur uzaudzināja zēnu pēc mātes nāves. Elizabete Magdalēne bija skarba, dzīves, gudra sieviete ar stingru raksturu. Apkaimes ļaudis no Elizabetes Magdalēnas baidījās, vēl jau vairāk tāpēc, ka būdama kristiete viņa nodarbojās ar pagāniskām lietām. Elizabete Magdalēna veica ārstēšanu ar augiem. Elizabetes Magdalēnas aptiekā bija 51 dažāda ārstniecības augu droga, jo tas bija viņas hobijs, teiksim tā mūsdienu valodā runājot, šo te ārstniecības augu vākšana un audzēšana. Viena no šiem te augiem, kurus viņi savā aptiekā izmantoja, bija mūsdienās zināmā zemene, kuru viņi izmantoja savu zemnieku ārstēšanai, teiksim tā. Tad zemnieki, protams, baidoties jau no savas kundzes, no skarbās sievietes, vēl jau vairāk, ka viņi tādu ogu nepazina, zemnieki domāja, ka kundze grib viņus noindēt. Lielā mēra laikā pili pārvaldīja kapteinis Kristavs Georgs von Offenbergs. Offenbergs bija gudrs vīrs un saprata, kādā veidā šī slimība izplatās. Viņš savāca visu savu ģimeni šeit, pils teritorijā, aizslēdza visus vārtus un vairākus gadus neviens no viņu ģimenes neizgāja no šejienes un nevienu arī šajā pilī neielaida. Dzīvoja viņi diezgan lielā nabadzībā, tā iemesla dēļ, ka Offenbergam bija ļoti, ļoti liela ģimene. Offenbergam bija 22 meitas un 1 dēls. 1729. gadā, kad mērs beidzās, von Offenbergs aizgāja no pils, un kopš tiem laikiem ēka vairs nav apdzīvota, bet ir liecības par to, ka pilsdrupās joprojām mitinās spoki. Man šeit daudz staigājot ir nācies sastapties ar dažiem iemītniekiem, bet teikšu tā, ja pilsdrupās ienāk ar atvērtu sirdi un labi noskaņots un nekādas blēņas nedara, tad arī tā paralēlā pasaule, visi spoki pret mums izturās labi. Teikas stāsta, kad pils bija tikko uzcelta, pilskungs sāka meklēt vācu sargu. Un tad ir pieteicies viens jauns puisis, kas būs pirmais vārtu sargs. Un ko dara kungs? Kungs ņem šo puisi, iemūrē pils mūros iekšā, lai to pili arī sargā. Bet līdzi viņš dod arī lielu podu ar zelta naudu. Tā kā jāsaka, ka šis vārtu sargs šo pili sargā arī joprojām. Un uzrauga, lai nestaigātu pa pils mūriem, lai nekādas blēņas nedarītu. Runā arī, ka pils sienā ir iebūvēta kāda jaunava, bet pagrabā apraktas bagātības. Topošajiem vēsturniekiem un arheologiem būtu interesanti, ka daudz teiks runā par to, ka zem pils ir paslēpta naudas lāde. Un tā gan arī nav vēl joprojām atrasta. Bet ir kāds āķis. Zem pils ir liela dziļa pagrabi, bet šo naudas lādi glabā viens liels melns suns, kurš nekādīgi nelaiž savu klāt. Un jābūt lielai drosmei, lai pusnaktī dotos uz pils pagrabiem, atmuguriski vilktu ārā lādi. Tad nedrīkst sabīties, jo parādās visādi neredzēti aizjūras briesmoņi, kas traucē. Protams, arī suns niknerēja. Bet tā lāde līdz mūsdienām nav arī atrasta. Kopš 19. gadsimta pilsdrupās sāka svinēt svētkus. 1870. gadā šeit notika pirmie dziesmu svētki.
Tiem par godu ir uzstādīta piemiņas plāksne, bet tagad Pilsdrupas ir dobelnieku populāra izklaides vieta. Pokaiņu mežs tā ir spēcīga enerģētiska vieta. Gaišreģi uzskata, ka tā ir sena mūsu senču svētvieta. Tā veidota kā liela akmens sistēma, kurā katra vieta izstaro kādu zinām veidu enerģiju, kura spēj palīdzēt cilvēkam kļūt veselīgākam, laimīgākam un veiksmīgākam, lai katra jauna diena atnāktu ar gaišām domām un prieku. Mistiskā pokaiņu vēsture aizsākās 90. gadu sākumā. Mežā sākās izciršanas darbi, un skatam pavērās daudz akmens kaudžu. Kad entuziastu grupa sāka akmeņus attīrīt no sūnām, dažiem no tiem sāka parādīties sejas, dažiem kādi citi raksti. Pokaiņiem ir sava lielā seja, mātes un tēva akmens, laimas galds un čūsku akmens. Vientuļie akmeņi veido vienotu sistēmu ar akmeņu krāvumiem. Tīrītava, spēka biķeris, zikurāts, dzietnieku kalns. Bet daba šeit ir pavisam neraksturīga Zemgales līdzenumam. Šeit ir gan stāvi pauguri, gan dziļas ielejas. Koku saknes ir saudzīgi apavījušas akmeņus. Pokaiņos ir arī svētavots. Ir liecības par to, ka šim ūdenim piemīt dziedinošas spējas. Pēc zinātnieku aprēķiniem pokaiņi ir viena no 3 vislielākajām planetārajām ģeodinamiskajām struktūrām. Tas nozīmē, ka šī vieta ir energoinformatīvais resurss, un pokaiņi ir vienīgā tāda teritorija Eiropā. Pokaiņos ir viss, kas cilvēkam nepieciešams – miers, harmonija, skaista daba un īpaši dzīvinošs spēks. Tikai nevajag pārspīlēt, sēsties uz katra akmens vai uzreiz palikt mežā nakšņot. Pokaiņu meža iedarbība uz katru cilvēku ir savādāka. Galvenais ieklausīties sevī, lai sajustu to, kas tieši jums ir nepieciešams. Pokaiņu mežā ir izveidoti dažādi maršruti. Var 10 km noiet ar kājām, bet var arī izbraukāt visas pieturvietas ar mašīnu. Apkārt mežam ir 7 km garš apveceļš. Un lūdzam nebrīnīties, ja jūsu fotoaparāti un videokameras sāks filmēt savādāk. Uz bildēm var parādīties balti vai krāsaini aplīši, kādas migliņas vai pat nenosakām tēli. Skaidrojumi tam ir dažādi. Viens no tiem, ka tie ir enerģijas sablīvējumi. Meklējiet un atradīsiet! Saimniecībā Pikšas ir izveidots pirmā Latvijas prezidenta Kārļa Umaņa piemiņas muzejs. Autentiskās ēkas nav saglabājušās. Padomju laikā nolēma, ka Pikšām nav etnogrāfiskas vērtības, un 1980. gadā viss tika nojaukts. Bet 1991. gadā par tautu saziedotiem līdzekļiem ēkas tika atjaunotas. Muzeju nolēma izveidot Dobeles zemnieki. To vada Kārļa Umaņa radinieks, brāļa mazdēls Gunārs Ulmanis. Šeit eksponātu tādu vērtīgu priekš tautas, priekš zemes iedzīvotāji vispār. Nav tādu eksponātu, egzotisku, teiksim, kur cilvēki no visas pasaules varētu skriet un skatīties, kūģi, vilcieni, lielgaba, tas nekas, tas viss ir izslēgts. Bet, kāpēc viņš bija veidots? Vajadzēja atmodas laikā, kad varēja runāt brīvi, kad viss Latvija mainījās uz labo pusi. Padomju Savienība vēl turējās, nekas sabrucis nebija, bet tik un tā idejas taču bija, tas atmodas idejas. Un tam bija vajadzēja kāda, Kārļa Ulmani, atcerēties, pagodināt, pacelt, kā cilvēks bija kā aizmirsts. Piespiedu kārtā tas viss notika, bet par viņu nerunāja. No visiem muzeja eksponātiem ir tikai senlaicīga lāde no Pikšām. Vispārējais ir savākts no dažādām vietām. Mēbeles, tā laika sadzīves tehnika un darbrīki. Kūtī ir pavisam unikāla izstāde. Te var apskatīt 6 Kārļa Umaņa gleznas. Muzejā ir arī ļoti daudz fotogrāfiju, kuras stāsta par Latvijas brīvvalsti. Piemineklis tiem laikiem, tiem cilvēkiem. Runa ir ne tikai par Kārli Ulmani šeit. Runa ir par tiem laikiem, kas notika tos laikos. Tos 22 gados taču laiki bija. Tādi, ojoj kādi. Un Kāri un viss kas, un visos tos bija saistīts Kārlis Ulmanis. Un tādēļ tie 22 gadi, par kuriem Latvija kļuva attīstīt Eiropas valsts, Kārlis Ulmanis tā vai citādi piedalījies šī valsts veidošanā. 8 reiz ministru prezidents, valsts prezidents. No tā viņš nāca tā laika Latvijas vēsturē.
Pirms 2 gadiem par Eiropas Savienības līdzekļiem tika atjaunots Pikšu saimniecības ēkas. Šodien vēsturnieki un politiķi Kārli Ulmani vērtē pretrunīgi. Kārlis Ulmanis, tā personība pretrunīga. It kā viņš cīnās par brīvo Latviju. Un tad pašā laikā viņš atlaida Saimu, viņš kļuva par diktātoru 34. gadā, to politiķi vairāk uzsver. Ka viņš nepritojas, ka nāca iekšā Padomju Savienība. Viņš valsti nodeva, pats veidoja valsti un pats nodeva. Kā tā varēja būt? Tāda visāda filosofēšana. Lai vai kā, Kārlis Ulmanis ir daļa no Latvijas vēstures, un tieši viņa valdīšanas laikā tika izveidota brīva un plaukstoša valsts. Pagājušā gadsimta 50. gados Dobelē dzīvoja izcils latviešu dārzkopis un jaunu šķirņu selekcionārs Pēters Upītis. Viņš izveidoja vienu no lielākajiem Latvijas augļu koku un košumkrūmu dārziem, kurš ir saglabāts līdz pat šodienai. Upītis vadīja pirmo Dobeles augļkopības laboratoriju, un tolaik strādāja ar 24 kultūrām, galvenokārt ābelēm, bumbierēm, plūmēm, ķiršiem, aprikozēm, valriekstiem, lazdām, īstajām cidonijām, avenēm un zemenēm. Upīša laboratorija strādā arī šodien. Šeit notiek molekulārās bioloģijas un augu patoloģiju pētījumi. Muzejs palīdz izstrādāt receptūras lielākiem uzņēmējiem. Upītis arī pievērsās ceriņkrūmu selekcijai. Viņš sapņoja pārvērst Latviju par ceriņu lielvalsti. Arī pēc nāves viņa darbs dzīvo. Ceriņu kolekcija katru gadu tiek papildināta. Muzeja un Upīša dārza darbinieki rūpīgi sargā slavenā biologa mantojumu. 4 hektāru platībā šeit aug gan slavenās kolonu ābeles, gan cita augļu koku un košumkrūmi. Ir saglabājušās arī Upīša fotogrāfijas un priekšmeti, kas viņam piederēja. Līdzgaitnieki Pēteru Upīti atcerās kā cilvēku ar māksliniecisku dvēseli. Viņš bija izcils fotogrāfs, aizrāvās ar dzeju un mūziku. Upītis bija gandrīz nešķirams ar viņa mūzikas aparātu, kuru deva klausīties arī saviem draugiem, pat ja tie negribēja. Pētera Upīša muzejs ir akreditēta iestāde. Tā vide ir piemērota arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Šeit ir ne tikai izstāde, muzejs dzīvo aktīvu sabiedrisko dzīvi. Šeit regulāri tiek rīkotas izstādes. Gleznu, ceriņu, tiek arī veidotas ekspozīcijas par ceriņkrāsu tēmu.